Ania,
Otca, bez roka, nemaj, da porzi. Var, var, Lajlo, jes! Čekes, atlet, Aure, kjeri. Super. Jūs jums nav neviens cilvēks. Jūs varat droši iet. Šilo, nāc ārā. Ejiet iekšā, kaj. Jūs vai glosat, ej. Malac, malac, viņš jau labs. Guļču, super. Pirmā bumba, pirmā no gaisa. Un piespēlēt atcīm. Piespēl vīrīgi. Mālā te jābūt cīvi. Jā. Dabu nās! Bet tas nav. Pies, super. Pies. Karlīnā pavēkla salā. Super. Salā, teik. Jā. Super. Super. Ejam, Daņo. Tad jūs, tas ir zonā, ne? Tad jūs, tas ir zonā, ne?
Atlet savāt. Roksau! Tev tur ir jābūt! Tev nevajag pie auta bumu savāt! Zonā mēs varam iedot, jo uzcelt tev uz piespēles. Aļā, se pārši, cīt, aļā! Aļā! Idzī, aļā, aizīšu. Un štaus. Viens. Vars vaini. Varu skatījumus. Aurī, plāši! Aurī, tā!
Следи право, пусть Синч идет лево. Гунча корпуса. Ура! Супер, он будет снова. Класс, Сагопа. Шире, Катрина! Как двигай сама! Не забивай! Parco Lyle, Parco Lyle uzstāv. Apstājies un caur Lyle. Jā, super, viss no tevi mainīt. Var tālāk mainīt, var kaiti uzstāv. Super, pameklēj taļu. Super, sudāram, sudar! Šilova, izdāk un dārā, izdāk un šitē tev līdz 25 metriem. Nekur nospēlēt to būt, viss nospēlēt. Nekur tuvāk, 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 tuvāk. Šo, būs bum, viss. Ļūdzis. Viss kārtībā, viss kārtībā. Kaita šīrē, Katrīna, tā, maladiet! Viens! Sīčā var centrā pajautā. Guys! Var samainīt, var pat kustēties. Citi zonā! Lejam, ejam, Sinčo! Diena tiekšā! Malači, teikti, super, Ano! Paldies! Sagalbā. Rokstov! Augstāk! Vēl, vēl augstāk! Nedabūj tu kājās, čo prūk! Idi, idi, idi! Zabīvāj! Yeah.
Ierakstiet to valodu. Var tālāk mainīt, var tālāk mainīt. Viss kārtībā, miers. Katrīna Šīrē. Var tālāk. Varas. Super. Stomā. Uz. Еще она умеет как-то упасть и как-то там еще прилечь. Да, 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 да. Не получается, вы идете в центр, если я буду к вам бежать, получается, вы в спину мне поставите. Я в вас. Потому что фок. Ни один раз в сезоне не упал. Еще можешь сбежать от контакта. А ну, айзе, Паша, айзе, Паша, айзе, Паша. Угра. Парни, зона, айзе. Скайс. Эй, ам. Смита. Говори. Центр, центр опустили. Есть! Давай. Давай. Арго, ты можешь на меня в середине? Арго! Центре,
А ну, супер. Ань, забить там, давай, давай. Savāc, savāc, savāc! Savāc kaut kur! Mugurnāk! Guču, caur tevi! Caur Guču! Un jāmaina! Jāmaina! Tāņa iet! Iliet, iliet, Tāņa! Oj, super! Siči, davai, davai, davai! Labi, labi! Malec, Guču! Vispārējais darī! Vispārējais, vispārējais! Thank you.
Meckler, well. Good job, to you have for Meckler. I show more than Je zona. Yeah.
Poklausyk. Eu. Viņi, viņam nav vainīgi, tas, ka tur pazaudē. Viss pareizi izdarīja, iznāca ārā savāt bumbu. Jūs tur paši savāt. Mierīgi iziet pa sienī ārā no zonas un vien paisiet uzbūt. Sounds good.